Varbūt man nepaveicās. Ar Jāni es iepazinos ballītē. Tas notika pagājušo gadu jūlijā. Man bija 15 gadu. Viņš bija blakus, nekad nelamājās. Viņš šķita jauks un pieklājīgs. Viņš bija pavisam citāds nekā mani skolas draugi, kuri bija bērnišķīgi un bieži vien vienkārši rupji. Viņš stāstīja, ka kopā ar vecākiem esot dzīvojis Anglijā un ka ieradies Latvijā kopā ar tēvoci, lai pavadītu šeit brīvlaiku. Viņa klātbūtnē es jutos labi, viņš bija pašpārliecināts un izskatīgs. Tā nu es iedevu viņam savu telefonu numuru. Drīz mēs kļuvām draugi un pēc tam sākām arī satikties. Mēs tikāmies katru dienu. Es pat iepazinos ar viņa tēvoci, kurš bija šarmants un gudrs. Mēs rītīgi izsmējāmies. Manā ģimenē situācija bija pavisam citādāka. Mātei bija depresija, mums nekad nebija naudas. Es biju tik laimīga, ka man ir puisis, kuras interesē un kurš gribēja visu laiku būt ar mani. Es domāju, ka esmu atradusi savu dvēseles radinieku. Nespēju iedomāties, ka viņš varētu aizbraukt, pazust no manas dzīves. Man likās, ka viņš jūt to pašu. Jānis aicināja mani pavadīt vasaras pēdējo nedēļu pie viņa ārzemēs. Viņš stāstīja, ka gribot mani iepazīstināt ar savu ģimeni un draugiem un parādīt vietu, kur viņš dzīvo. Es zināju, ka man jābrauc, bet māte negribēja mani laist. Viņa teica, ka ceļš būs garš. Visbeidzot, Jāņa tēvots viņu pārliecināja un apsolīja rūpēties par mani. Izbraukšanas dienā izrādījās, ka brauksim tikai mēs ar Jāni, jo viņa tēvots bija nolēmis vēl dažas dienas uzturēties Latvijā. Viņš iedeva Jānim mašīnas atslēgas un novēlēja mums laimīgu ceļu. Brauciens bija ļoti ilgs. Man likās, ka tas būs romantisks. Tikai es un mans puisis. Bet, kad sasniedzām galamērķi, pēkšņi viss mainījās. Jānis vairs nebija jauks. Viņš atņēma man mobilo telefonu un atstāja pavisam vienu. Pēc tam istabā ienāca 3 vīrieši. Viens no viņiem man pateica, ka turpmāk man būs jāstrādā viņa labā. Pēc tam viņš man iesta pa seju un aizvilka uz citu istabu, kur es ieraudzīju citas tādas pašas meitenes kā es.